Es, Oidips, Poliba dēls, ja patiesībā Lāja. Pats īsti nezinu, visu mūžu nodzīvojis melos, Kitairona kalnos, domādams, ka Polips un Merope ir mani vecāki. Tagad šeit sēžot pie vecā ozola, jūtos vientuļš. Es biju tik naivs, nedomājot, ka lāsts piepildīsies. Es pieļauju kļūdu, apracot Ievu kasti, kas ir mana māte, tagad jau arī sieva. Protams, nav arī viegli apzināties, ka esmu savu bērnu tēvs un brālis vienlaikus, ka es varēju pieļaut sievas nāvi. Kā māti es viņu nebiju iepazinis, kad iegāju viņas istabā un ieraudzīju sievu mirušu. Mana sirds sažņaudzās. Pie blūzītes pamanīju saktu. Noņēmu to un neapdomājoties padarīju sevi aklu, ļaujoties tumsē. Tikai tad sapratu to, kas man bija patiesi svarīgs. Ģimene, draugi, labestība, mana tauta un daudz kas cits, kam agrāk nebija pievērsts uzmanību un kas likās tik pašsaprotams un ikdienišķs. Ceru, ka mani bērni nepieļaus manas kļūdas un iemācīsies no tām. Kad aizdomājos par savu īsto tēvu, mani nomāca kāds jautājums. Kā es varēju nesjust mūsu asins saiti? Lai gan dziļi sevī apzinos, ka viņš nomira no manas rokas, tomēr daļa no manis kliedz. Nē, Oidip, tu nebiji vainīgs, tu tikai aizstāvējies. Jūtos tik vainīgs un nevainīgs vienlaikus. Tas liek jukt man prātā. Tagad man jādodas tālāk, ļaujot sāpēm vadīt mani caur dzīvi. Lai gan jūtos vientuļš un skumstu pēc saviem bērniem, es saprotu, ka atpakaļ nedrīkst iet, jo esmu Tēbu nelaimi cēlonis. Un ar to man būs jāsmierinās. Skumjas mani māca, jo Tēbās es jūtos tik laimīgs, pasargāts un mīlēts. Tagad viss man ir zudis, un ar šo domu es došos meklēt savu laimi, kur citur, ja vien man to vēl ir lemts atrast.